iebraucot Kuldīgā no Ventspils puses, ir ļoti labi uzprojektēts ceļš. Runa ir par akām, kas tā kā, ir tieši pa vidu mašīnai. Saskaitīs to ir 1, 2, 3, un viss ir tieši pa vidu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33 akas, un viss ir pa vidu, un braucot vispār netraucot.